Mēs bijām šeit arī pirms gada, un tad mēs blakus krēslos sēdinājām trīs Latvijas teātru vadītājus. Nu, Kvadrifronam Klaus Mēlis nav gluži vadītājs, bet jā. Šogad mēs sapratām, ka tas būtu tāds riskants gājiens ar varbūt līdz galam neprognozējamām beigām. Gana liela viļņošanās ir bijusi teātra direktoru starpā, direktoru un kolektīvu starpā, virkne mākslinieku par savu. Šobrīd sauc jau citu teātri vai nesauc nevienu teātri. Kā jūs tajā izrāžu maratonā izjutāt un novērtējāt šo nu, teātra virtuvi kaut kādā ziņā, par ko šogad varbūt brīžiem runāja skaļāk nekā par pašām izrādēm? Vai tas atsaucās arī uz to māksliniecisko pusi? Nu, ja godīgi, es to novērtēju kā daļu no teātra. Man tā likās kā tāda teātra izrāde, kurā nolūkoties lasīt kādiem vārdiem viens otru apvēlt teātru vadītāji, izlasīt Facebookā viņu domas par citu teātriem, un arī bieži vien pārspīlētās domas. Nu, tas bija tas tā kā tāds šovs. Principā, tas bija interesanti. Vai tas ir tāds šovs, kādam vajadzētu būt? Es esmu dzirdējis viedokļus arī, ka nu, teātra sabiedrība ir tāda inteliģenta ļaudis, vai nu tā vajadzēja? Nu, ziniet, ka atskatoties tavs pagājušo sezonu, pat vairāk laikam nekā izrādes paliek atmiņā jā, šīs savstarpējās ķildes, gan teātru savā starpā, gan arī iekšēnē, bet, nu, kā jau arī Henrieta saka, tas ir dzīves process, acīm redzot problēmas, kādas ir, tās samilzušas, tās iziet ārpus teātra sienām, bet, nu, tas noteikti pierāda, ka teātris ir dzīves, viņš ir gatavs attīstīties un risināt savus eksistences jautājumus dažādiem līdzekļiem. Man likās ļoti labi tas, ka aktieri ir iesaistījušies savā likteņa lemšanā, ka aktieri reaģē uz notiekošo teātrī, gan nacionālajā teātrī, gan Liepājas teātrī, ka viņi nav vienaldzīgi un ka viņi vairs nav tikai vienkārši zaldātiņi, kas vasaras beigās atnāk pie dēļa, apskatās pavēlē, kādu lomu viņiem iedalīt, ka viņi ir kļuvuši tā kā tādu, varētu teikt, ar pilsoniskāku apziņu. Attiecas pret savu vietu teātrī. Tas man likās tā pozitīvi. Bet var radošo procesu šāds fonds var ietekmēt? Jā, ietekmē un jāteic, ka tas ir diezgan skarps un nežēlīgs šovs. Un ļoti daudz ir kritušo un ievainoto. Un es nezinu, vai šāds lūzums un pārmaiņas ir iespējams izdarīt saudzīgāk, maigāk. Bet man tiešām šķiet, ka gaiss ir tāds, tas ir karš. Mēs esam ļoti briesmīgā atmosfērā, un kaut arī mums bumbas nekrīt, tas karš ir. Viņš ir gaisā, un cilvēki ir elektrizēti un reaģējošāki, un varbūt tādi neaprēķināmāki. Un es domāju, ka diezgan daudz, kas ir pateikts vai arī izdarīts, spontāni īsti nedomājot un pēc tam varbūt, ka pat kāds dažs labs domāja, varbūt tā nevajadzēja, bet nu, tā nu tas ir noticis.